Viena no siltākajiem decembra mēnešiem laika apstākļu novērojuma vēsturē Indrānu 17. Mājas iedzīvotāji pavadījuši ar atvērtiem logiem. Ēka šovasar ir nosiltināta. Rekonstrukcija rogas noda labais darbs sociālās mājas iemītniekiem, tomēr gandarījum par paveikto aizā no bažas. Vai iedzīvotāji to spēs novērtēt? Ieguldīt šajā mājā ir ļoti daudz, sākot no jumta un beidzot ar fasādi. Un, kā jau es teicu, pats galvenais ir jau siltums, ūdens, kanalizācija un viss cits pārējais. Tā kā šī māja mums šobrīd pilnībā atbilst visiem tiem standartiem, kas nepieciešams ir par labiekārtotu sociālās mājas statusu. Sezonāli apdzīvojamās mājas pirmās rekonstrukcijas laikā ņemtas vērā iedzīvotāju vēlmes un katrā istabā ierīkota malkas krāsns. Mainoties prioritātēm, kurināmajam paredzētā nauda tika tērēta citur. Apstākļi dzīvošanai sociālajā mājā bija smagi, gluži tāpat kā pati projekta īstenošana, tomēr darāmo darbu saraksts ar to nav noslēgts. Viņa no ārpuses izskatās labi un cilvēkiem dzīvot iekšā tagad ir daudz labāk, bet būtu vēlams interjera projektu veidot, tātad iekšā izdarīt kosmētisko remontu, kas nebija plānots šā projekta robežās. Aizvadīto 3 gadu laikā sociālo māju sakārtošanā ieguldīta 10 tūkstošu latu, tomēr daļa remontdarbu nav izturējuši vietējā sabiedrības kritiku. Neskatoties uz vairākiem demolēšanas gadījumiem iekštelpās, sausais atlikums ir iegums gan iedzīvotājiem, gan pašvaldībai. Ja telpā trūks siltuma, protams, ka cilvēki meklē dažādas iespējas sasildīties, viņi lieto dažādu tipu elektriskos sildītājus, un, ziniet, tas rada zināmu apdraudējumu ugunsdrošībai, protams. Un tāpēc līdz ar to es domāju, ka būs ietaupījums kādi procenti 50 vismaz. No rekonstrukcijas kopējām izmaksām 94,5 tūkstošiem latu, te jau 26 tūkstoši nākuši no Ogres noda pašvaldības kases. Ar Eiropas Savienības līdzekļu piesaistīšanu vēl viena ēka Ogres nodā ir kļuvusi modernāka, efektīvāka un ērtāka. Dāca Trebocka, Zanda Treško, Ogres televīzija.